Tieši uz šīs ēkas jumta pirms 35 gadiem bēdīgi slavenais rumāņu diktators Čaušesku un viņa sieva iekāpa helikopterī, lai bēgtu no protestētājiem. Pēc dažām dienām sekoja īsa tiesas sēde un abi tika nošauti. Bet kopš tām dienām te jau ir daudz mašīnu aizbraucis. Ja 2007. Gadā iestājoties Eiropas Savienībā, Rumānija bija viena no nabadzīgākajām valstīm, tad tagad, pēc iekšzemes koprodukta uz iedzīvotāju, tā ir apsteigusi Latviju. Bukarestē visa ekonomikas uzlabojuma tiek saistu vairāk nekā laukos. Tā ir realitāte. Pārmaiņas ir tādas pašas kā citās valstīs. Jāpiesit pie koka. Te ir briesmīgi, kad es skatos no Francijas. Jā, ir uzlabojumi. Bet kas tie par uzlabojumiem? Jauni cilvēki metro vai autobusos ir ģērbušies Zara, pieklājīgāk nekā agrāk. Ne visi būs apmierināti, es to saprotu. Jebkurā sabiedrībā, jebkurā valstī tā ir. Bet es teiktu, šī valsts virzās uz priekšu. Ekonomisku apsvērumu dēļ kopš 1990. Gada no Rumānijas aizbraukuši 4 miljoni iedzīvotāju. Tas ir rops, ko šobrīd aizpilda imigranti no austrumiem, it īpaši celtniecībā. Rumāņi no diasporas Eiropā ir vieni no top investoriem Rumānijas ekonomikā, jo viņi sūta naudu savām Rumānijā palikušajām ģimenēm. Bet imigrācija nav problēma, jo Rumānija ir toleranta valsts. Rumānijas ekonomika lielā mērā aug pateicoties arī Eiropas Savienības finansējumam. Līdz 2027. Gadam Rumānija varētu saņemt vairāk nekā 80 miljardus eiro. Bet kopējā robeža ar Ukrainu rumāņiem nozīmē arī to, ka tā piedzīvo Krievijas dronu klātbūtni Rumānijas teritorijā. Mēs esam pieredzējuši dažus incidentus un negadījumus, kas satrauc Rumānijas iedzīvotājus. Bet mūsu vērtējums ir, ka esot NATO, mēs esam drošībā. Un NATO klātbūtne Rumānijā ir iespaidīga. Te ir arī liela gaisa spēku bāze, kur lidot ar F-16 mācās arī ukraiņu piloti. Te ir arī ASV pretgaisa aizsardzības centrs, kam jāsargā Eiropa no balistisko raķešu uzbrukumiem no tuvajiem austrumiem. Taču tas nenozīmē, ka te nav jūtami Krievijas centieni Rumāniju ietekmēt. Nesen te piedzīvoti kiberuzbrukumi vairāku slimnīcu IT sistēmām un aizdomas, ka tie nākuši no Krievijas. Un Kremļa retorika izskan arī no otras populārākās Rumānijas partijas, kas ir galēji labēja un euroskeptiska. Viņi lieto to pašu narratīvu, ko Krievijā. Bet aptaujās, piemēram, Eirobarometra aptaujā, mēs redzam, ka rumāņi ir pro-eiropeiski. Augsne Kremļa narratīva popularitātei te gan ir vājāka nekā blakus esošajā Serbijā, Ungārijā un Bulgārijā. Mums vēsturiski ir slikta pieredze ar Krieviju. Mums uzbruk un Besarābiju, kas tagad ir Moldovas republika, Rumānijai atņēma. Un komunistu režīmu laikā Padomju Savienība mūs slikti iespaidoja. Tāpēc sabiedrībā ir nepatika pret Krieviju. Pēc trim nedēļām Rumānija pievienosies Šengena zonai, gan tikai uz jūras un gaisā, jo sauszemes robeža paliks slēgta. Tās atvēršanai iebilst Austrija. Un tās daudziem rumāņiem ir sāpīgs moments, gatavojoties Eiroparlamenta vēlēšanām jūnijā. Ilze Nagle, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija no Bukarestes, Rumānijā.